tiem, kas vēl nav ieguvuši rudens un ziemas sezonas jauninājumus, mūsu modes skati. Kleita ir vissievišķīgākais apdērbs. Uzvelkot kleitu, sieviete vienmēr izskatās pievilcīga. Aizvien aktuālāka kļūst pelēka krāsa. Vispopulārākie audumi ir vilna, mohērs, kašmirs, atlas. Uzdruka ir viens no karstākajiem sezonas trendiem. Dizaineri izrotāja kleitas ar gleznām un portretiem. Modē ir mini kleitas un lielas saules brilles. Rudens un ziemas kleitas – tā ir iespēja būt visskaistākai un vismodernākai. Maigai vai vēsai – tas ir atkarīgs no izvēlētā modeļa. Tradicionāls moderns motīvs ir ziedi. Sievišķīgu apģērbu piekritējs var izvēlēties ziedu tēlu. Sieviete tajā ir valdzinoša. Kapucis – vēl viena moderna detaļa. Tas var būt piegriezts kopā ar kleitu vai noņemams. Melnu sarafānu lieliski papildinās košas blūzes. Mainot blūzes, jūs katru dienu izskatīsieties savādāk. Šodien asimetrisks modelis ir īsts hīts. Modē ir atsevišķu kleitas detaļu asimetriskums. Vakarkleitu kolekcijās ir dažāda garuma modeļi. Daudzi dizaineri eksperimentē ar ziedu aplikācijām, akmentiņiem un spīduļiem. Nav sieviešu, kurām nepiestāvētu kleitas. Vajag piemeklēt modeli, kas izcels jūsu skaistumu. Šis meklējuma process patīk jebkurai sievietei. Rezultātā tas dāvās sajūsminātus skatienus un komplimentus.